Re, viss ēters ir te! Dienas armijā ir dzīvesveids. Tā par savu profesiju teica Nacionālo bruņoto spēku medicīnas māsa Sandra Jansona. Viņa Latvijas armijai pievienojās pirms 25 gadiem, sākot strādāt medpunktā, un kolēģis Uldis Birziņš pastāstīs vairāk par Sandras ikdienu dienējot bruņotajos spēkos. Medicīnas rotas galvenā medicīnas māsa Sandra Jansona Nacionālajos bruņotajos spēkos nonāca 1997. Gadā. Toreiz civilajā dzīvē viņa bija palikusi bez darba un savas profesionālās iemaņas sāka likt lietā armijas medpunktā. Pēc diviem gadiem Sandra pati sāka dienēt Baltijas bataljonā. Es sapratu, kas ir karavīrs, kas ir viņa ikdiena, ko nozīmē vārds misija. Ka tas ir interesanti. Tas ieinteresēja un tā ir arī tāda pašizaugsme. Varbūt, ka sevis pierādīšana kaut kur. Es esmu sapratusi, ka es daudz ko varu pati, kad mani lēmumi kaut kādā brīdī ir bijuši tieši tādi un pareizi. Kas noticis? Kolēģis Sandra raksturo kā cilvēka, kas spēj saglabāt un pielpināt arī mieru citiem visdažādākajās krīzes situācijās. Sandra noteikti ļoti erudīta, atsaucīga, ļoti darbu mīloša, es teiktu. Ar Sandru viegli komunicēt. Viņa vienmēr atbalstīs, palīdzēs, nāks pretīm, paskaidros. Mums nav jāstrauc par dažādām lietām. Mēs zinām, ka Sandra ir darbā, tātad vienalga, kāda būs uzdevuma, kādas būs problēmas. Mēs viņus arī ļoti mierīgi atrisināsim bez lieka stresa. Un, principā, arī es varbūt neesmu tik ilgi medicīnas rotā, es kaut kur apmēram pirms diviem gadiem atnācu, un Sandra principā bija arī viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc es izvēlējos nākt tieši uz medicīnas rotu, jo pēc pārunām es sapratu, ka šis ir kolēģis, ar kurus vēlos strādāt. Sandras ikdiena paiet ādažu militārajā bāzē, savukārt vakaros viņa strādā ādažu slimnīcā. Mana ikdiena sastāv vairāk no medicīnas personāla vadības. Tā ir darba organizācija, tā ir tāda darba vadīšana, plānošana. Tas nav kā slimnīcā, tas ir tā kā pabeidz dežūru, tu varbūt aizēji un ar to viss beidzās. Šeit tu audz gan kā karavīrs, gan kā medicīnas māsa. Tas ir tas, kas man šķiet. Un ja tu esi pietiekoši izglītots, erudīts, tad tev ir iespēja arī veidot militāro karjeru. Mediķu darbam militārajā jomā ir sava specifika. Arī miera apstākļos darba ir gana daudz. Karavīri gūs traumas, regulāri notiek mācības un treniņi. Jāspēj reaģēt uz nestandarta situācijām. Būšana šeit ir noteikti dzīvesveids. Dienests vispār ir dzīvesveids. Veicot savus darba pienākumus, Sandra savulaik bijusi arī misijās Bosnijā, Hercegovinā un Kosovā. Savu izvēli pirms 25 gadiem pievienoties bruņotajiem spēkiem viņa nekad nav nožālojusi. Uldis Birziņš, Ziguri Ceicēns, Latvijas.